ir jūtams klimata pārmaiņas, tas izpaužās kā jūras krasta noskalošanās un arī tas, kad paaugstinās temperatūra, vidējā gaisa temperatūra arī ziemā, ir grūtāk darīt dažādas lietas, pieņemsim ezerā pļaut niedras, jo tad nav ledus un, un tas sagādā grūtības. Principā to atrisināt reizēm nav iespējams, vienkārši ar to jāsadzīvo, un, bet tad konkrēti risinājums nav. Jā, bieži vien ir tieši finansējuma ierobežojumi, kad trūkst finansu resursu, lai atrisinātu kādus jautājumus vai problēmas. Arī tos, kas saistīti ar tieši klimata pārmaiņām, ar krastu noskalošanos un, un tādām lietām. Bieži vien arī cilvēka resursu trūkums, jo pašvaldībai nav tik liels finansējums, lai algot šos speciālistus un ir grūti tādā mazā vietā algot labu speciālistu, jo atalgojuma līmenis tur ir zemāks nekā Latvijā vidēji, un tad tā varētu būt viena liela problēma.